Izglītības un zinātnes ministrija iepazīstinājas ar plānotajām izmaiņām pedagogu atalgojuma finansēšanas sistēmā, ieviešot jaunu modeli programmu skolā. Ieviešanas datums no 2025. gada 1. septembra. Kā norāda ministrijā, mērķis ir nodrošināt taisnīgāku pedagogu atalgojumu un uzlabot izglītības kvalitāti visā Latvijā, neatkarīgi no reģionālajām demogrāfijas atšķirībām. Tomēr jautājums, vai modelim ir finansiālais segums? Šorīt par to intervijā ar Česlavu Baķu no opozīcijā Saimā esošā apvienotā saraksta. Labrīt. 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 Pedagogu algu pieaugumam nākamgad novirzīs 30 miljonus eiro. Tas nozīmē, ka no nākamā gada 1. Janvāra pedagogu atalgojums pieaugs par 2,6%. Protams, pieaugums mazāks nekā paredz pedagogu darba samaksas grafiks. Tas ir izskanējis no abām pusēm, gan arotbiedrība, gan arī, protams, ministrijas. Jūs redzējums, kas pedagogus vispār skolās sagaida nākamajā gadā? Laikam jāsāk ar to, ka pirmām kārtām jau šis 2,6% palielinājums pedagogiem algām ir sasniegums, jo budžeta izstrādāšanas sākuma versijā vispār bija paredzēts, ka pedagogi nesaņem šo pieaugumu. Un, godīgi sakot, šeit šajā gadījumā pedagogi solidarizējas arī ar visu situāciju, kas ir mums budžetā, ar situāciju, nu, ka mums trūkst finansējums. Un, manuprāt, nu, tā ir realitāte, kurā mums jādzīvo, un tiešām es teikšu paldies arī Finanšu ministrija un Izglītības ministrija, ka tomēr mainīja domas un šis pieaugums tika piešķirts. Vienīgās bažas, kas šobrīd ir par šo pieaugumu visām pedagogu grupām, sākot no pirmskolas līdz augstskolām, ir tās, ka jau sākumā prognozējot 30 miljoni bija iezīmēti kā vispārējā izglītībā pedagogiem, skolā strādājošiem. Tad viņos iekļāva profesionālo ievirzi, kas ir mūzika, māksla, sports. Šobrīd jau pēc vakardienas ministru kabineta sēdes vai pirmdienas ceju, ka ir jau iekļauti arī visu augstskolu pasniedzēju. Līdz ar to bišķiņ māc bažas par to, kā tad tika veikta finansiālajā aprēķina uz šiem 30 miljoniem. Ja sākuma versija tie ir skolu pedagogi, tagad tie ir visi pedagogi. Un tā ir tā neskaidrība, kuru mums pēc būtības arī komisijā mēs diskutējām pirms pāris nedēļā. Arī šodien došajien uzdosim jautājumus komisijā, vai tiešām šie 30 miljoni būs pieejami visiem pedagogiem no pirmskolas līdz augstskolām, un visiem pedagogiem būs pieaugums 2,6%. Pedagogu arotbiedrība arī ir iepriekš apliecinājusi, ka piekāpsies mazākam pedagogu algu pieaugumam, ja būs skaidrība par tālāko grafika izpildi. Tad jautājums, kā šobrīd Saimā ir, kā tur skaidro, vai ir vispār zināma tālākā grafika izpilde? Nu, redz, arī ministru kabineta sēdē ir pierakstīts lēmums, ka līdz 31. maijam nākamā gada ir jāizstrādā grozījumi vai no atlīdzības likumā. Tur jau ir piefiksēts atlīdzības likums par perspektīvo algas pieaugumu. Bet budžeta paketē tas nav ielikts. Līdz ar to tā galvenā doma ir sekojoša iet Lietuvas valdības ceļu, ka atlīdzības vai izglītības likumā mēs ierakstam koeficientu, nu, piemēram, šajā gadījumā ir diskusija par 1,4, kur pedagogi saņem minimālo algas likmi no bāzes likmes. Nu, respektīvi, bāzes likme, ko rēķina visiem valsts pārvaldē strādājošiem. Tā doma ir pareiza, bet atkal māc bažas tas, ka mēs neesam ietvēruši to jau šobrīd likumā, nu, teiksim, likuma pakotnē, ko apstiprina, un noteikti šeit arī būs darbs mums, arī mūsu frakcijai, kas iet ar priekšlikumu, lai teiksim, šo grafiku jau iestrādātu no 25. no 26. līdz 28. gadam. Tā ir galvenā problēma. Labā griba esot, bet šī labā griba, nu, ir tieši tāpat kā ministru kabineta rīkojuma par šiem 8,5% pieaugumiem. Viņai tik ļoti vispārināti, ka, manuprāt, viņu tomēr jānostiprina likumā, lai tiešām būtu šī paļāvība, ka mums ir grafiks. Jo, ja nebūs, tad pēc būtības mēs nepildam likumu, jo mēs nezinām, kas notiks ar 26. gadu. Nu, vienlaiks jūs sakat, ka šis atalgojuma pieaugums ir sasniegums, un pedagogi par to ir pateicīgi. No otras puses, pirmkārt, nav, kā jūs jau pats tikko minējāt, nav skaidrs, zināms, vai tiešām tie beigās būs tie 2,6%, jo ir apaudzis šis saņēmēju skaits, un arī vai tas grafiks tik tiešām būs, vai ir tiešām tad pamats būt pateicīgiem un runāt par sasniegumu? Nē, nu, es teikšu tā, ka es jau vienmēr esmu teicis, ka pedagogi jau ir inteligenti, viņi iziet arī ielās tajā gadījumā, kad ir sasniegta ļoti kritiskā robeža. Šobrīd, nu, mums jāsolidarizējas ar šo situāciju, un, nu,
kārtējo reizi jātic valdības solījumiem, ka būs šis pieaugums. Bet jebkurā gadījumā... Pat, ja tas ir mazāks par 2,6%, arī tas pedagogs apmierinās? Nu, es domāju, šajā gadījumā tas nebūs godīgi attiecībā pret vispār un vienlīdzīgi pret visu valsts pārvaldi. Nu, ja mēs ejam šo vienlīdzīgo ceļu, tad visiem ir 2,6 pieaugums. Bet šeit gan jāpiezīmē viena problēma, ko mums arī kultūras ministrija tā kā definē, ka šis 2,6% pieaugums nebūs visiem. Viņš vienā gadījumā būs varbūt 5-7%, jo ir atalgojuma bāze 2,6%. Bet vienai daļai, piemēram, kultūras ministrijā, mākslinieckiem kolektīviem, profesionāliem, vispār nav paredzēts šis pieaugums. Un tā ir ļoti nu, kritiska situācija. No kā tas atkarīgs? Pēc būtības, kā kultūras ministrija mums teica, ka tas ir atkarīgs no budžeta pieejamības, jo viņiem šis papildinājums 2,6% aiziet uz minimālās algas pacelšanas rēķina. Un šis būs jautājums, par ko mēs noteikti budžeta izstrādes gaitā uzdosim jautājumus, tai skaitā izglītības ministrijai un vispār finanšu ministrijai par esošo situāciju. Kas tad ir, vai šis 2,6% pieaugums ir vienlīdzīgs un taisnīgs pilnīgi visiem strādājošiem, vai tas ir, nu, principā, vienam ir, otram nav, bet 2,6% mēs nepārsniegsim. Tas, manuprāt, arī nav godīgi. Tas, kur finansējums pavisam noteikti nav atrasts un pat iezīmēts, ir šis jaunais modelis programma skolā. Tas gan ar nākamā gada 1. septembrī. Vismaz tie aprēķini tiem 4 mēnešiem nākamgad būtu nepieciešami 35,5 miljoni, tātad katru gadu turpmāk 106,5 miljonu eiro. Jūs prāt, kur meklēt naudu? Šai reformai, jo tā tomēr ir reforma, bet šobrīd bez tāda finansiāla saguma izskatās. Saprotiet, tās bažas, ko es jums iepriekš minēju par 30 miljoniem, ka mēs jau neredzam aprēķinus. Mums nav aprēķinu, kam tai pašā gadījumā šodien arī komisijā skatīsim programmu skolā. Mēs jau neredzam aprēķinus. Tā ir iezīmētā summa, kura ir ierakstīta dokumentos, bet no kā viņa sastāv, kam papildus aizies finansējums. Aprēķinu nav ne tikai Saeimai, es nezinu, varbūt izglītības ministrijai, bet arī pašvaldību savienībai nav šo aprēķinu. Bet nu, ministrijas ierēdni šajā gadījumā arī parlamentārā sekretāra vienmēr ir akcentējusi, ka ir panākta labā griba koalīcijā, kas sameklē šo finansējumu. Kaut gan šobrīd ir diskusija par to, ka izglītības ministrija sameklēs savā iekšēnē šos 35 miljonus. Tad man rodas mazliet tāds arī jautājums. Mēs tiešām plānojam budžetu ar domu, ka mēs esam saplānojuši pozīcijās naudu, un mēs zinām, ka mēs to naudu varēsim paņemt, lai īstenot programmu skolā. Nu, tas nav labas pārvaldības. Vienmēr ir tās programmas, kas vienkārši neizpildās citās. Bet mēs jau redzam šo, tas nozīmē, ka uz šo brīdi mēs jau redzam, ka ir programmas, kas neizpildās par 35 miljoniem. Un šeit ir tā problēma, ko mēs arī sakam kā opozīcija. Iedodiet lūdzu mums budžetu ar bāzes izpildi uz 4. Gada, ar faktisko izpildu, un tad mēs redzēsim ekonomiju. Un tad 25. Gadā mēs jau spēsim nu, normāli novērtēt, kur tad mums paliek finansējums, kur izpilda, kur nav. Nu, un līdz ar to tas būtu vieglāks darbs. Un, nu, tas būtu arī tas saucamais nulles budžets, ko mēs sākam no nulles. Nu, šobrīd tā situācija ir. Es nebūtu tik cerīgs, ka izglītības ministrija savos resursos atrastu 35 miljonus. Kaut gan, redzot situāciju ar dažādiem iepirkumiem, iespējams, ka tā ir. Vai norādot uz to, ka nav to aprēķinu, kamdēļ šī summa ir nepieciešama, ir pamats bažām arī, ka ar to varētu būt par maz ar norādītajiem nākamajiem gadam tie 35,5 miljoni un pēc tam 106? Jūs uzdodat ļoti precīzus jautājumus, kurus mēs izdodam izglītības ministrijai un uz ko mēs neesam saņēmuši atbildes. Mēs godīgi šobrīd Saeimā, nu, es teikšu, es jūtos kā tāds nezinītis. Mums saka, ka viss ir kārtībā, mums ir aprēķini ir. Tajā momentā, kad mēs prasam iedodiet lūdzu mums aprēķini netiek sniegti. Līdz ar to tās bažas, nu, es domāju, vispār sabiedrībai kopumā, nu, ir kaut kādā veidā jānojaut šo slieksni, ka tas nav izskaidots vai tas nav aprēķināts. Nu, nāciet ar skaidru vīziju, nāciet ar skaidriem aprēķiniem, mēs jums ticēsim. Bet ja nav šo skaidru aprēķinu, skaidru vīziju, līdz ar to mūsu bažas un neticība tam arī ar vienu lielāku pastāv. Un kas tie par iepirkumiem, ko jūs arī ironī minējāt? Nu, es teikšu, tas, ko pavasarī mēs rakstījām pieprasījumu izglītības ministrijai par iepirkumu, kura vērtība bija 45 000, kurā bija trīs dokumentu faili,
par iespējamo pedagogu atalgojumu modeli. Kā es akcentēju, tie dati, kas tika iesniegti, nu, to jebkurš skolas direktors varētu jums pateikt arī pa brīvu. Līdz ar to, un tas nav vienīgais, tur vēl bija dažādi iepirkumi par summām 10 000, 20 000. Jā, un skaidrs, ka saimnes deputātiem šobrīd ir ārkārtīgi daudz jautājumu par to, vai ministrija solījumus pildīs. Dzīvojam taupības laikā, kāds ir jūsu viedoklis par augstskolas padomēm un to nepieciešamību? Šeit apvienotais sargs frakcija jau iesniedza ministru prezidentē nu, pieprasījumu un piedāvājumu bija šis rīkojums par to, ka izvērtēt šo padomi priekšlikums likuma projektā. Diemžēl Saeima viņu noraidīja. Mūsu gadījumā es teikšu tā, ka šīs augstskolu padomes un kopumā vispār padomes ir ļoti jāpārvērtē. Vienā gadījumā viņas varbūt dot pienesumu, citā gadījumā viņas ir nu, bezjēdzīgas. Bet tā pārvērtēšana ir, teiksim, likvidēt pilnībā padomu vai samazināt štatu? Arī iespējams mēs skatāmies uz to, ka jau ar šo gadu tika samazināts padomes dalībnieku skaits, bet locekļu skaits. Bet šeit ir jāizvērtē. Es ļoti labi atceros, kā bija, kad šīs padomas ieviesa. Augstskolas diezgan ļoti protestēja pret izmaiņām likumā. Šobrīd nu, mēs redzam, ka augstskolas saredz tur arī iespēju daļa, bet viena daļa arī tomēr nu, atklāti pasaka, ka viņuprāt padome ir kaut kāds orgāns, kas ir nu, tikai pēc OECD ieteikumiem izveidots, un viņš faktiski nedot to pienesumu, kas viņam būtu vajadzīgs. Bet iespējams arī ieviešot šo institucionālo finansēšanas modeli, tomēr būtu šis autonomijas palielināšana augstskolā. Iespējams, ka padomēm tad gan būs diezgan lielāks darbs par stratēģiju, par finansēšanu, pārstruktūrēšanu, un iespējams, tad viņas arī dos pienesumu lielāku. Arī jūs minējāt, kāds šos gadījumos šīs padomas ir bezjēdzīgs. Varat minēt kādus piemērus? Nu, man liekas, ka, piemēram, reģionālo augstskolu kontekstā nu, tās padomes varbūt iespējams nav nepieciešamas. Vispār? Es uzskatu, ka jā. Jo? Jo es vērtēju no praktiskā viedokļa. Padome kā tāda ir virsvadītāja objekts ar kaut kādu attīstības stratēģiju, kurš dod direktoram, nu, teiksim, vai augstskolas vadītājam to vīziju uz ceļu. Bet šīs padomes, taču pēc būtības arī katra augstskola ir izglītības un zinātnes ministrijas pakļautībā. Un sanāk tā, ka tā attīstības stratēģija ir no izglītības un zinātnes ministrijas nepieciešama. Vai no pašvaldības, kas arī ir iesaistīta, nu, teiksim, savās reģionālās augstskolās. Un šis, nu, iztērējums, kas kopā sastādā 2,4 miljoni, lai noteiktu virzību, kur virzīties, manuprāt, viņš ir bezjēdzīgs, jo tomēr ir nu, arī valsts kapitāla sabiedrībām ir mērķis, uz ko tiekties, un vadītājiem šis mērķis ir jāizteno. Vai padomē ir labākais nu, teiksim, objekts mērķa noteikšanai un attīstībai? Man liekas, ka nē. Un tādā gadījumā, jūsprāt, kam tad būtu jārosina atlaist šīs padomas, it īpaši, ja mēs šobrīd runājam par reģionālajām augstskolām? Es domāju, ka šis ir tas stāsts, par ko mēs rosinājām, ka ministru kabinetam būtu jāizvērtē, izglītības ministrijai būtu jāizvērtē šīs padomes, vispār ministrijām, kurām ir valsts kapitāla sabiedrības, ir jāizvērtē padomju pienesums. Un tajā gadījumā, ja ir secināts, ka šis pienesums nu, ir maznozīmīgs, tad arī visai valdībai ministru kabinetam jāpieņem šis lēmums. Nu ko, valsts budžets nākamajam gadam ir nonācis Saeimā, to tad drīz arī sāks vētīt Saeimas deputāti. Sākosim līdz arī, kāda būs apvienotās sārakstu ieteikumi. Mums skaidrs, ka tieši būs, jā, tieši ka no opozīcijas vienmēr ir karsti, karstas un asas debats. Tā kā gaidīsim arī to. Paldies šorīt par sarunu.